Aina un Aleksandrs Verjānovi no Balviem kopā dzīvo jau vairāk nekā 20 gadus. Viņa ģimenē dominē divvalodība. Aleksandrs brīvi runā latviski, savukārt Aina, ja nepieciešams, ar vīru Radiem runā krieviski. Kad iepazināmies, es gribēju runāt krieviski, bet tā kā vīrs sāka runāt latviski, tad domāju, kāpēc gan jārunā krieviski, ja viņš ar mani runā latviski. Un tā arī palikām pie latviešu valdes un nekad par to neesam pat domājuši, ja vajadzētu citādi runāt. Viņu bērni brīvi pārvalda abas valodas. Jautājums par referendumu šajā ģimenē strīdus nerada. Viedoklis vienāds abiem. Mums ir viena valoda, latviešu valoda. Protams, cilvēki var runāt krieviski un var runāt latviski, bet kāpēc mums jābūt divām valodām, ka viņai ir jābūt vienai noteikti. Un es domāju, ja katrs cilvēks arī var iemācīties runāt latviski, kurš grib. Ja mēs dzīvojam Latvijā, tomēr latviešu valoda jābūt vienīgai valsts valodai. Bet ja tagad mēs jau 20 gadu nodzīvojam neatkarībā, un tagad pieņemsim atpakaļ tā ceļu, tad sanāk atkal pievienosimies Krievijai. Arī uzrunājot Balvijas dzīvotājus, viņi atzīst, ka referendumā noteikti piedalīsies un jautājums, kā balsot, ir pašsaprotams. Visi bērnies, visi pilngadīgi, un, protams, ka balsos pret. Tas ir viennozīmīgi, bet nu, par pāriem, es arī domāju, ka lielākā daļa šeit balsos pret. Man dēls brauks speciāli uz šeidi, jo viņi pasi atstājas šeit. Tā kā es domāju, ka būs labi. Otru valodu mums nevajag. Mēs ar tautu to krievu valodu tautiešiem saprotamies, jā. Nu, nav nekādu naida mums. Starp cities gan bama, ka tā tikai ir politika tāda. Varbūt, ka tur tie netika pie valsts, nu, pie varas varbūt, ka viņi tur sāka tur atkal musināt. Es domāju, ka jābūt noteikti vienai valsts valodai, jo mēs taču aizbraucam vienalga uz kurien. Ja es runāju savā valodā, tur taču neviens mani neņems pretī, vai ne? Nu, es nezinu, vienalga, man bērns aizbrauca uz Angliju, viņam pirmkārt bija jāiemācās tur noteikti runāt angļu valodā. Ja Balvos ielās ir grūti sastapt krievu valodā runājošas iedzīvotājus, tad savukārt citvieta Latgalē ir pretēja situācija, tāpēc ir satraukums un bažas. Biedē, protams, Latgales reģions tieši Daugavpils, tāpēc, ka piekritēji tur noteikti būs daudz, tāpat arī Rīga, tieši Rīga. Es domāju, ka saprāts uzvarēs un būs pozitīvs rezultāts un ka mums Latvijā būs vienīgā latviešu valoda.